Daudzgadīgu ozolu un citu koku vietā auto mazgātava un šosē ir intensīvu satiksmi. Tā mainīsies skats pa logu Rīgas Bieriņu apkārtnes iedzīvotājiem. Vai ciršana bijusi likumīga un kādaļ pašvaldība nav rīkojusi sabiedrisko apspriešanu, lai noskaidrotu iedzīvotāju domas? Vairāk stāsta Ģirds Virbulis. Aptuveni pirms pusgada stāstījām par dižozola nelikumīgu nozaģēšanu Mārupē. Un tagad tepat blākus Mārupei, Bieriņu rajonā, arī zaudēts gan viens pamatīgs ozols, gan teju 20 citu koku. Pašvaldība apgalvo, šoreiz viss ir noticis likumīgi, bet vietējie iedzīvotāji ir šokā. Protams, sajūtas ir dramatisks. Mūsu 11-gadīgais bērns stāvēja un raudāja balsī pie loga sava. Ja, jo ja līdz šim mēs redzējām zaļu teritoriju ar kokiem un lieliem kokiem, ja arī kā šis cēlums rāda un pārējie, tad tagad mēs brīvi varam vērot satiksmi zūmeņu gatvis. Saskaņā ar pašvaldības apstiprināto būvprojektu šajā privātajā teritorijā lietuviešu uzņēmums KNVP LV2 būvēs automazgātuvi ar vairākām ēkām un izbrauktuvēm gan uz Ulmaņu gatvi, gan paralēlo Raudas ielu. Visvairāk žēl iedzīvotājiem ir lielā ozola, kuram, spriežot pēc atlikušā cēlma, pietrūka tikai dažu centimetru līdz dižkoka statusam. 3,80. Pašvaldība apgalvo, pārkāpumu nav bijis. Šajā gadījumā koku ciršana ir legāla, tā ir saskaņota. Saprotot iedzīvotāju bažas, mūsu inspektors šodien ir apsekojis šo teritoriju un konstatējis, ka visi ciršanas darbi norisinājās atbilstoši izsniegtajai atļaujai. Interesanti, ka saskaņā ar jauno teritorijas plānojumu Bieriņiem ir savrupmāju abūves status, kas liedz šeit būvēt šādu objektu. Taču pašvaldībā skaidro, automazgātuves būvprojekts saskaņots vēl iepriekšējā plānojuma laikā, kad šai teritorijai bija jauktas abūves status, kas pieļāva arī automazgātuves, benzīntankus un tamlīdzīgas celtnes. Iedzīvotāju viedokli pirms lēmuma pieņemšanas pašvaldība nav jautājusi. Ir saprotams, protams, iedzīvotāju bažas, bet šajā gadījumā normatīvi akti neparedz publisko apspriešanu šai būvniecības iecerēju un attiecīgi saskanošanas process arī būvvalde ir pastāvējusi uz to, kad tā būva tiktu pēc iespējas tuvāk pievirzīt ielai un pēc iespējas tālāk no esošās apbūves. Izsniegtā atļauja paredz turpināt izciršanas darbus. Būvlaukuma teritorijā atrodas arī dižozols, bet pašvaldība sola uzraudzīt, lai tas tiktu saglabāts un neatkārtotos Mārupes pieredze. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.